Re, viss ēters ir te! Nākamajā apkures sezonā valsts plāno sekt pusi no siltumapgādes izmaksu sadārdzinājuma gan centrālās apkures saņēmējiem, gan tiem, kuri apkurē izmanto elektrību, gāzi vai granulas. Tiem, kas kurina ar malku, būs jāpretendē uz mājokļa pabalstu. Tas izriet no labklājības ministra sacītā žurnālistiem pēc valdības sēdes. Un par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Vidējais siltumenerģijas tarifs mājsaimniecībām nākamajā apkuras sezonā varētu būt 150 eiro par megavatu stundu. Ekonomikas ministrija piedāvā noteikt, ka kompensācijas apmērs siltumenerģijas izmaksu pieauguma sekšanai varētu tikt noteikts 50% apmērā no starpības starp nākamās apkuras sezonas siltumenerģijas tarifu un iepriekšējā apkuras sezonā noteikto siltumenerģijas tarifu mediānu 68 eiro par megavatu stundu. Lielāks atbalsts būs, protams, tiem, kam šis sadārdzinājums būs lielāks, bet tāpat laikā tā, varētu teikt, telpiski rēķins būtiski mazāk pieaugs tiem, kas jau šobrīd ir izdarījuši mājasdarbus, tās pašvaldības, kur faktiski ir citi apkurs veidi noteikti mazāk izjutīs šo cenu pieaugumu, bet, diemžēl, dabas gāzi izmantojot šis cenu pieaugums būs lielāks, jo ir ļoti būtisks šis kāpums no 68 eiro par megavatu stundu uz 140. Līdzvērtīgā pārējos atbalsta veidos arī granulu izmaksu pieaugums tiktu kompensēts 50% apmērā, ja izmaksas pārsniec 300 eiro par tonnu, bet ne vairāk kā 100 eiro. Mājsaimniecībām, kas iegādājas granulas vai izmanto siltumsūknus pabalsta saņemšanai, būs jāvērš pašvaldībās. Straujās inflācijas dēļ pensionāriem šogad mēnesi ātrāk septembrī indeksēs pensijas, tāpat paredzēts paaugstināt mājokļu pabalstu. Valdība nevar stāvēt malā, kamēr šāda inflācijas spiediena ir. Mēs nespējam likvidēt šīs inflācijas sekas. To spēja tikai Krievija apturot savu kardarbību un izvācot savu militāro spēkus no Ukrainas, bet mēs spējam inflācijas zobus krietni padarīt neāsāku. Pagaidām mājokļu pabalsts paredzēts kā kompensējošs mehānisms tiem, kas kurina ar malku. Tā izriet no labklājības ministra sacītā preses konferencē. Pagaidām tad šajā plānā nav atsevišķa sadaļa, jo, kā jūs minējat, tad lielākoties malku, jāsaka, izmanto apkurē, vismaz pēc mūsu datiem, tā ir pirmā otrā ienākuma kvintela, kuru sedz mājokļu pabalsts. Valdībā arī vienojušies, ka atbildīgās ministrijas vērtēs iespējas atteikties no dabas gāzes centrālajā un individuālajā apkurē. Pat labam gan nav zināms konkrēts gads, kad tas varētu notikt. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.